Labvakar, mazie un lielie pasaku draugi! Žanis Grīva un pasaka par Diegabiksi. Šovakar 3. vakara stāsts. Bibi, kur tu esi? Gulēt nāc. Es jau sen zem segas. Stāstīt sāc. Labi, tad klausies. Kad mazais bruņurupucēns Diegabiksis upes dzelmē atžilba no bailēm, viņš izplēta kājas un sāka peldēt. Viņš nemaz nezināja, ka tik labi prot peldēt, un tāpēc pats par sevi priecājās. Peldēja, peldēja, te priekšā ieraudzīja lielu ūdensrozi ar zeltītām bārkstīm vidū. Uz ūdensrozes platās lapas sēdēja maza vardīte. Kvaks, kvaks, karaks, iesaucās vardīte. Esi sveicināta, zaļbiksi? Esi sveicināta. Diegabiksis no pārsteiguma tikko dabūja vārdus pār lūpām. Tik skaistu vardīti viņš redzēja pirmo reizi. Tai bija tumšām ripiņām izrakstīta jaciņa, balts priekšautiņš un 3 zeltītas svītras pār muguru. Kurp tu peldēdams? Jautāja vardīte. Es meklēju laimi, atbildēja Diegabiksis. Vai tu negribi man nākt līdzi? Kvaks, kvaks, kraks, vardīte iesmējās. Vai tu esi traks? Kāpēc man jāiet pasaulē, ja visapkārt tik labi un skaisti? Labāk paliec tepat, parotaļāsimies. Redzi, kāda skaista roze te zied, sacīja vardīte un ar saviem sīkiem pirkstiņiem aizskāra ūdensrozes ziedu. No baltajām ziedlapiņām tumšajā dzelmē iebira mirdzošas rases pērles. Tās saulē spoži vizuļoja un bruņurupucēnam apžilba acis. Kvaks, vaks, kraks, iesaucās vardīte. Tu izskaties tik savāds un noguris. Vai tu negribi ēst? Diegabiksis sakām pa tukšo vēderu un iestinējās. Es gribu briesmīgi ēst. Peldēsim, iesaucās vardīte. Redzi, tur uz tās zaļās lēpes man ir uzklāts brokastu galds. Es tevi pacienāšu ar gliemežiem. Vardīte ielēca ūdenī un Diegabiksis metās tai pakaļ. Nākamajā acu mirklī viņa iznira pie zaļās lēpju lapas. Vardīte pirmā uzkāpa augšā, pasniedza ķepiņu un palīdzēja Diegabiksim izrāpties no ūdens. Kamēr bruņurupucēns saulē žāvēja slapjās bikšeles, vardīte viņu pacienāja ar gliemežiem. Vēlāk es tev iedošu arī kādu slieku, upes krastā to ir atliku likām, stāstīja mazā draudzene. Te tev neklāsies slikti. Nāc, es tevi iepazīstināšu ar mūsu zemūdens valstību. Aizpeldēsim uz ūdensrožu līci. Bet vai tu neesi bailīgs? Es, lielīgi iesaucās Diegabiksis. Es bailes nepazīstu. Kvaks, tad ir labi, nopriecājās vardīte. Mums būs jāpeld garām čūsku dzelmei. Tanī dzīvo mani vislielākie ienaidnieki – ūdris, ūdenžurka un zalktis. Kvaks, kvaks. Nekas, lai viņi tikai mēģina tuvoties. Neredzamajam ienaidniekam draudēja Diegabiksis un ielēca ūdenī. Par to, kas notika tālāk, es tev pastāstīšu nākamā vakarā. Ar labu nakti, Bibi. Dusi saule.